Jag ser inte. Förstår jag en annan fråga. Vänta lite så här. Vänta. Ja, bra att bo in. Vi ser en objektion Mantic. DJ Osmo. SE. Och ja. Skitsbra också på saker och mäta och vinja. Es gribēju pateikt uzspēdīvai, lai kūgu, lai man būtu motivāci ja šo šos video taisīt. Sīt uzspēdīvai pūziņu, ziņu, kad tu skaties. Tas palīdzēs man kanālam virzīties tālāk. Labdāvēt. Tiekās. Tiekās pie autobusa. Autobusa. Reku mans autobus un, jā, pēc pāris minūtēm došos ceļā uz Berlīni. Man te interesanta situācija notika, kad autobus saprīs. Autobusam riepa saprīs. Gan priekšā, gan aizgulēt, tāpēc, jā. Tagad jāgaida citu, tagad gaidam citu autobusu, bet vadīts. Kā teikt, apdāvēt. Visā brīd, jā, tagad sanāk, ka tas autobus, ko es braucu no Rīgas, viņš noprīsa, mums iedeva citu autobusu, var teikt, tagad līdz Varšavas. Autobus atbrauca, tam tagad gaidam pārsēšanos uz citu autobusu, kas brauc uz Berlīni. Varbūt kādiem ir nāk. Ir piebraucis mans autobus līdz Berlīne. Šādi pirmo reizi gadās, kad autobus noplīst kaut kur. Un tagad ir vienkārši jāpārceļas kaut ko citu. Labi, dāj. Mēs esam jau Vācijā, vai ko ir astiprinājums, kad esam jau iebrauc Vācijā. Es jau atbraucis līdz Berlīnē, bet vēl ir dažas minūtes jābrauc līdz autobusē, bet tā. Tā es esmu jau Berlīnē. Nu ko, esmu atbraucis uz Berlīni pēc vairāk kā 15 stundām baudīts autobusā. Vajadzēja būt mazāk, bet autobusam notika ķibaras pirmajiem autobusam, tad vēl diviem autobusiem nācās braukt. Labi, es domāju, ka šeit arī beidz. Labi, tas tā pats galvenais, kad esmu atbraucis uz Berlīni. Labi, dāvē. Nu ko, es sagaidīšu savu transportu uz centru. Es pateikšu, ka dienas biļete maksā 10 eiro. Lo, var teikt, uz visu dienas biļete maksā. Metro, autobus. Kam šeit maksā? Jā, man ies. Šitā izstās Berlīnes.
Berlīnes. Šāds ir tas metro tramvajs. Ak, metro skaitās. Es tagad esmu Berlīnes centrā, var tā teikt nosacīt centrā, un tik daudz mentu šeit. Labi, es saprotu, viņi cenšas izsargāt tevi no visādiem bomžiem, žiem, kas ir bēgiem un tam līdzīgi, bet tik daudz policijas vienā vietā, ka es taču neesmu redzējis pēdējā laikā, bet pie mums nav tik daudz policiju. Labi, es saprotu, ka Berlīna ir viens no bēgļu top centriem, kur viņi dodas, bet jā, vajag uzturēt kārtībā visu. Labi. Nu ko, es esmu atnācis pie viena no, atteikt, ja tev ir iPhones, tev jāapmeklē šis veikals. Oficiālais Apple veikals. Jā. Tu jābolīts, ja kas. Tu jābolīts. Oficiālais Apple veikals Berlīnē. Kā redzam, ir cilvēku, nav kā Latvijā, bet jā, bet šitās veikals nav vē. Nē, bet vai būs kādreiz, es nezinu, bet ir forši, kad tu var apmeklēt tādu veikalu. Jā, šitiem mēs redzam. Apple logo. Jā, tāpēc. Tas ir viens no, reikam, trījiem Apple veikaliem Berlīnē. Šādi izsats Apple veikals no iekšas. Šādi izskatās Apple veikals un iekšas. Cik es saprotu, te notiks kaut kāds workshops. Kas māc, kā filmēt telefonu. Tad Brandenburger Tor. Brandenburgas vārti. Jā, sākums. Pirms kā viņi tika būvēti. No 1791. gada. Napoleona laikā. Jā, Napoleona Berlīna. Tak, Brandenburger Tor. Brandenburgas vārti. Jā, sākums. Pirms kā viņi tika būvēti. No 1791. gada. Mhm.
Napoleon Rajka, Napoleon Berlin. Līnes tā, kā laiks, tas ir pirmā pasaules kara laiks, līdz otrā pasaules kara laika. Var redzēt, ka te vēsturiska lieta Berlīne. Es atnācu līdz Berlīnas, pateikt, teikt mūlim, kur agrāk, pateikt līdz tiem Berlīnas sienu, Berlīnas vārtiem. Brandenburgas vārtiem, kas ir viens ar Berlīnas simboliem. Šādi izskatās. Jā, vajag uztaisīt fotosesiju. Mami! Lāgan pateikt pie Berlīnas simboliem. Bragen kūrdes vārtiem esmu. Jā. Jāsais fotosesīte. Atmosfēra pie. Nē, nokutēt. Čau, labrīt. Otrā diena. Man Berlīnē tikko esmu pamodējis, ir kādi 12 vietas, tā. Un, jā, šipurs mans mazais rumtrugs. Tas manam apartamentam. Lai tikt iekšā, šā viņā vajag šitādu kartiņu. Šitā atveidoņā. Jā, un šitais tas mans apartaments. Jā. Es būju uz šit. Šitāds vīl. Jā, nekas īpaši. Tepat netālu ir TV tālāks. Nu ko, otrā diena Berlīne. Šodien saulīte. Atšķirībā no vakardienas, kad vakar bija mazliet apmācies, bet saulīte atpakaļ. Uznāca uz vakaru, bet jā, šodien prāci apkret Sea Life, kas ir tā kā ūdens akvārijas lielais.
Ja liels ūdens akvārijs, kur var izstaigāt kādām divām stundām. Varbūt aiziet uz Madame Tussauds vaska muzeju. Ja ne šodien, tad rīt. Tad un The Checkpoint Charlies. Līdz vieta, kur varēja notikt pasaules gals. Pēdējā vieta, tad, kur padoms Savienības tanki varēja iebrukt Eiropā. Pūkstenis katru laika zonu. Tu redzi, katras zonas laika jūsu apmēram. Vietējā Rīgas doma. Berlīna galvenais naps. Šādi. Es teikšu, ļoti iespaidīgāka. Ļoti iespaidīgāka savam laikam. Nu ko, es jau tuvojos savam sīgai ūdens pasaulē. Es domāju, ka kaut ko tur iefilmēšu arī. Jā, izmēršu, ka pie mums nav nekāds sīgai. Nav nekāda ūdens pasaule, ko piesaistīt. Tūkstus. Ko esmu ieradies Sīgaibā, un tagad sāksim mūsu ekskursiju. Jā, šādi. Dīvākam viss. Pirmie eksponāti. Jā. Tu torte. Wow. Na filming, hm? Tak, hamburg zjutinis. Hier. Beluga Fruden. Jā, pagaidām ir tādas mazās zivtiņas, pēc tam būs lielās zivtiņas. Vismēlī. Labi, pusmīnes ir saprotams, kas tie ir, tāpēc nav nekāds lielais wow efekts, bet ir patīkami, ir tādā vietā var atrābināties un dzīves problēmu. Ūdens vidē ir tāps skafandrs. Man tāši šis skafandrs ir pārāk, ka viņš nav. Dikti labs priekš iešanas ūdenī, ne ūdenī, jā, bet sauzemē viņām ir ļoti, ļoti sarežģīti viņu pārvietoties. Thank you.
snail. Jā, no tas ir pirmais sīvērs, kurš bija, bija Somijā. Netos gads atpakaļ, bet viņš bija liels huge. Tāpēc šis izstāstās maziņš, nu jā, es saprotu, vieta nav pietiekami daudz iedot, bet kā ietāja, vadītīs. Bet kopumā 6 no 10, savī 18 eiro, ok, maksā, bet tā ir ok. Iespaidīgāk. Hello. No ko ir uztaisīts pārāk daudz bildes pie šīs skaistās vienās sēkas, kas skatās laikam vienu no galvenajām reliģiskajām ēkām. Muzejs, nezinu, kaut kas tāds, bet diezgan iespaidīgāka. Pēc tam aiziešu uz to, kas pārējā, lai arī kaut kāds muzejs ir. Tagad es iešu iekšā. Iešu iekšā šajā ēkā, kā jo tu vari no balkona redzēt visu. Esmu Berlīnas domā, smatējā lielajā. Tas izmaksā 10 eiro. Nu, bet to mums šādi izskatās iekšā. Tad mēs ejam ar augšu. Galīmas domas. Ko tad iešu uz Berlīnas domu, panāmu, panāmas view, kas būs kaut kā 370 soļiem, ir uz augšu bez rifta. Redzēt, 100 gadus vecs baznīca. 120 gadi kaut kā tā. Maketiču un šī viss. Nu ko, ejam uz augšu. Tādājam. Man teikt, te ir vieglāk iet, nekā kā Tallinā, nā, tajā turnī. Baigi sāk, kā izskatā. Tad iet uz augšu. Nevēl tas samaksāja to naudu. Ticis līdz pašai augšai, šeit tretēju iekšā.
Thanks. You're welcome. Wow. Nice view. Skats no augšas. Nezinu, cik tev varētu būt metri, kaut kādi 150 kaut kas tam līdzīgs. Varbūt vairāk. Ap 200 metriem varētu būt. Skats. Es to vietu tik fotosesīt, esīt. Jā, bet visas skats, ja tā godīgi teikt. Nē, nē, kā. Tur kaut ko atrodas Olympic Stadiums. Sto puse. Tur es rīdien iešu. Jau vakars, jā. Tagad atnācu uz to checkpoint Charlie, kas var teikt, Berlīnē ir nozīmīga vieta, kur no vienas puses, kur Berlīna sadalīja trīs daļās, četrās daļās, Padomju Savienības, Franču, Britu un Amerikāņu daļā. Jā, tāpēc šī viena no tām vietām sāsās ar checkpoint Charlie Lee. Un tāpat, reikam, kaut kādos 70. 60. Tanki pat brauc no Padomju Savienības līdz šajienai, līdz šai vietai. Tāpēc, tā, te ir kaut kāds muzejs. Jā, te ir pats tas checkpoints, tā kā robeža, bet jā, tur parādīšu tuvāk. Nu čau, čau visiem, trešā diena, tagad dodos uz Olimpiskos stadionu, kur vēlosim futbolu, otrā Bundesliga, laikam kaut kas tāds. Jā, spēle notiks Olimpiskajā stadionā, kur, kas tika, atklās Olimpiskajā spēlē 36. gadu, ko atklāja Adolfs. Adolf Hitš. Adolfs Hitlers. If you pull this, they have signal to come here. I think. Jūs notika, kad es braucu uz futbolu un nespratu pēdējā pietura un mēs sagrosam visu pašu galam. Tagad gaidam, kad mēs brauksim atpakaļ. Nu
ko, esmu jau pie olimpiskās stadiona. Spēles sāksies pēc aptuveni 10 minūtēm. Jep. Tā ir tā otrā Bundesliga, tā nav top Bundesliga, bet tur mēs... Is it live? No, just recording video. Thanks! Tāds vesmodīgs stadions izskatās, bet labi, ok. Jum ir vēlāk kā 100 gadi. Aptuveni pie 100 gadi. Pocija. Tā kā Olympic Stadium. Viena no Vācijas cenākajiem celtnēm. Te laikam ir kaut kā... Laikam... Piemiņa. Piemiņas līdz tam čokam, kurš laikam tu ir uzrakts. Viss atnāk uz ielu. Vai teikt? Godinie cilvēku. Ko teiktu? Savā vietā, davai, lai stadions vienkārši neko nedara, nedzied un tam līdzīgi. Es saprotu, cilvēki mēģina radīt izjūtību, aizgājuši ar ģimene. Tā,
Yeah. Let's go! Ballīte! Jau tu, jau tu, jau tu! Nu ko, pirmais pusaks beidzies. 2-1 Berlīnas gads labā. Vēl Dīzeldorfas tūnu. Jā, pirmais pusaiks diezgan aizraujoši. Nu ko, ir pusaiks. Un teica, varbūt jānopēr kaut kāds mērķi šovi. To Berlīnas gads. Nebūs šaulīt. Ir vēsturiskā Vācijas kausa fināli. Tāda siena. Visi finālisti. Redzam. Labi, ka nav visi, bet fināli atspoguļot, bet varbūt ir, nezinu. Actually, cool. Tāda siena. Nu ko, lielisks stadions. Jā, liela stadions. Nu ko, tu līdz sāksies otrais taims? Otrais pusēks. Jā, un vēl aizrūjos uz 45 minūtes. Ir gaidām. Ko tu līdz sāksies? Sekundi uz sekundi. Otrais taips sācies. Un davai! Jā, nav. Nu, laikam tur ir pendera būs. Laikam tur ir pendera būs uz skaitas vārtiem. Nu, ko? Let's go and play about the family. Nu ko, 2-2. Otrā periods, otrā pusaiks sākums. 2-2. Solās būt interesants. Pusaiks. Jā, davai. Jāuzsaist 3-2. Jā. Dabai! Pendari uz Motor Kombat iesēdās, čali! Nu ko, spēlē beidzās 2-2. Nebija skatām futbols. Abas savā komandas arī uzvarē. Abas komandas varēja uzvarēt. Cerams, ka būs nākamais labāk. Cilvēki jūlda. Vā. Thank you.
esmu jau lidostā. Tagad tikai jāpieliģistrējās un te jau jāgaida. Jāgaida savu lidmašīnu uz lidostu. Uz, jā, savs reis jāgaida. Viss kāpju jau lidmašīnu. Šo es arī beidšu vlogu. Paldies, ka skatījies. Uzies laiku. Atdurai. Atā.